Re, viss ēters ir te! Rīgas starptautiskajā kinofestivālā šogad izrādīs 148 filmas. Plašā programma ir sadalīta vairākās apakšprogrammās, un šogad tādas ir 11. Starp tām jau ierastās pilnmetrāžas, īsfilmu, Ziemeļvalstu kino, no Krievijas emigrējušā Ardok Fest un citas. Taču šogad filmu izrādīšanā ir arī jaunievedumi. Mēs vienkārši katru gadu cenšamies pievienot programmai kādu jaunumu, un šogad mēs esam savu skatu vērsuši uz Kanādas jauno kino un konkrēti Kvebekā veidot kino, un viens no šīs filmas filmprogrammas režisoriem viesos arī pie mums festivālā, Danīko T. Viņu varēs satikt divos filmu seansos. Filmu izrādīšana notiks kinoteātros Kino Bize, kā Suns Nacionālajā bibliotēkā un, protams, Kino Splendid Palace, kur šovakar gaidām arī festivāla atklāšana. Mēs katru gadu sākam festivālu ar kādu Latvijā producētu vai veidotu filmu. Tas ir tāds festivāla goda jautājums pirmkārt, un mēs vēlamies Latvijā veidot kino arī rādīt starptautiskā kontekstā. Un šogad festivālu atklās Ginta Zilbaloža filma Projām. Tā ir veidota 3D animācijas tehnikā, apvienojot režisoru pieredzi gan zīmētajā animācijā, gan kino. Tas attēls ir tāds vienkāršs un stilizēts, kas ir, man liekas, daudz simpātiskāks. Un no spēlfilmām tā kamera arī tā kā izmantoja tādu dokumentālā kino valodu, kad kamera nav perfekta, kamera brīžiem kratās un brīžiem tā kā reaģē uz vēju un uz visām citām dabas parādībām. Autors stāsta, ka darbs pie filmas ilgs 3 gadus un tā rezultāts ir izdevies gandrīz autobiogrāfisks. Es šo filmu arī veidoju viens pats, un tas mērķis sasniegt filmu ir, var teikt, ļoti līdzīgs kā tam filmas galvenam varonim. Mērķis nokļūt mājās un rast saikni ar cilvēkiem, jo, man liekas, kino arī ir veids, kā rast saikni ar cilvēkiem. Kopš filmas pirmizrādes Horvātijā šī gada jūnijā tā ir saņēmusi vairākas starptautiskas godalgas. Arī vakar ASV Kinoakadēmijas balvas izziņotajā animācijas filmu garajā sarakstā starp 32 lielkompāniju un pasaules līmeņa animācijas zvaigžņu filmām ir iekļauta Projām. Par to, vai filma ar anglisko nosaukumu Away turpinās cīņu par Oskaru, uzzināsim janvārī. Bet pagaidām ar Projām aizsākas Rīgas starptautiskā kinofestivāla filmu maratons. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.